Kurzemes sirdī Kandavā ierasta darba dienas pēcpusdiena. Abos Abavas krastos vietējie iedzīvotāji izjūt svalmeno vasaras laiku. Tikmēr sporta bāzē mierst. Ēdnīcas virtuvē kops saltējums un zupa. Basketbola zālē klusums. Stāvu augstāk – miegs. U19 izlases basketbolisti gatavošanos pasaules čempionātam uzsāka maija beigās Rīgā. Pirms došanās uz Valmieru, kur notiks Latvijas apakšgrupu spēles, pagājušā gada U18 Eiropas čempionāta bronzas medaļnieki daļu no gatavošanās procesa aizvadīja pērni tik ļoti iemīļotajā Kandavā. Kur cilvēks ir labi jūtās, tur arī tā vieta, kur viņam tā konkrētā labā raurija. Tas pozitīvisms, kas nāk no Kandavas, tas vienkārši nav, nu, es nezinu, Latvijā, man liekas, cita vieta tāda nav. Ja tas tāds arī gadījuma rakstēs, tas tāpat kā vīrietis ar sievieti, kas attiekās, nevar teikt, ka tā sievieti viņam ir tā ritīgā uz visu mūžu, vai ne, bet ir satikušies, ir labi, un ja tas viss, teiksim, nes augļus. Dienā, kad viesojāmies nometnē, puišiem bija apslodzes brīdis, pie slavenā Kandavas tramplīna. Viņam arī nav bez izmēra, ja, un tad, kad viņiem tā sula beidzās, tev tāpat kā citronu, spiest vai nespiest, tur nekas ārā nenāk. Bet tu paskaties čeļiem sejās, un tu redzi, ka viņi nav, nu, viņi nav gatavi to ņemt pretī, tad arī tas nav jādara, tad iedod labāk vienu lieku vai pusdienu, viņi iedod brīvu. Viņi ir bērni, viņi ir lieli bērni, viņi ir, te kādreiz paskatās, kad nav treniņi, teiksim, atpūtas brīžos, nu, bērni, viņi taču, zināt, kā vecākiem saka, vecākiem bērns jāuzina līdz 60 gadiem, tā kā viņiem vēl tur laiks ko. Tagad arī bērni, godīgi sakot, arī paliek savādāk. Viņi lielākā daļa saprot, uz ko viņi iet, ka viņiem tas basketbols patīk, ka viņi grib attiecīgā līmenī tomēr labi spēlēt. Un, teiksim tā, Latvijas runājot sūdus un viens liels netais tāds maziņas, tas jau ir pie lietas, un mēs visu to esam darījuši, bet tāds liels tādas nekārtības, nu, nav bija. Tu jau vietējās meitenes arī ir neinteresē? Par to mazāk tagad domāju. Un treneris ir kaut kā tad uzstādījums, teica, nekādu vakarā iešu un ārā pēc 11 dienu? Nu, ir, nu tā, nu, visi paši saprot, ka visi ir pieauguši cilvēki, un nav, nevajag iet ārā pēc 11, jo tu esi izlasēts, nozīmē, ka tu esi pats izvēlējies spēlēt, izlasēt, tas nav pienākums. Ja tu izvēlies spēlēt, tad tu arī dari to pareizi. Taču var darīt to, nevar darīt to. Un ja jūs darīsiet to, ko nevar, tad būs tas. Viss ir skaidrs, noteikumi ir zināmi, viņa to reiķinās. Kas notiek, ka tu nokavē, pieņemsim 5 minūtes no rīta rozmas? Mēs tur negribu iedomāties. Ir bijuši kaut kādi reti gadījumi, bet es nezinu, vai man ir baigi veicies ar tiem puišiem. Man tāda pa lielam tā disciplīnas pārkāpuma nav bijuši. Mums jau te Zieči ir, man liekas, Latvijā otra tāda psihologa nav. Viņš metīs ar čīrtu, bet tā ir taisnība, jā. Baigi ātri laiks skrien. Gribas īstenībā, gribas bišķi ilgāk te pabūt, tāpēc, ka pagājuši, kad bija baigi forši, tad 20 baigi ātri pagāja. Un viss tā atmosfēra šeit baigi forši, visas vietas, viss tāds. Tāda konfliktācija ir tāds komandas garš un vairs jūtums. Kas tev ir līdz uz nomikšu? Mācības līdzā no pēdējais eksāmenis sāka. Nu parādi, kas tev pa grāmatām? Fizika. Tā, kaut kāds vēl klādus un viss kaut kas tāds. Tik pa laikam pamācos mazliet. Nu sanāk pamācīties, vai ir tā paņēma līdz? Nu sanāc tagad tikko kaut kā pamācījos, bet nu tā mazliet tikai. Ko brīvajā laikā dari? Nav īsti tāds brīvais laiks. Kaut kādu paguļu, pastāst televizoru. Aiziet uz veikalu. Viss. Nav jau tā īpaši 3-9 dienā. Protams, ka jūto konkurents treniņā viss ir tās pa savu vietu. Te jebkurš to paši pateikt, ka gribētu tikt tajā komandā vilkt to kreku mugrā uz to čemi. Bet, nu, 12 vietas tikai ir. Mēs te esam cik 15 cilvēku laikam. Varbūt, kad izlases ir dažas, kur varbūt tā, kā saka, tā izdzīvošana notiek nežēlīgāk.
pagājušo gadu tas nebija jūtams, un šogad arī to nejūt. Viņi ir draudzīgi, gan ejot ēst, gan ejot uz treniju, gan treniju laikā. Tad piespēli saņem apkaļ, metiem. Tur liekas tas, kas ir metis, tas taisi. Bet taisam izrādīt, lai varētu tā atrakt. Galvenais nokomplēt tad sastāv visu tādu, kur cilvēku komandā būtu tādu. Viens par visiem, viens par vienu iet. Nu, galvenais ir kolektīvs. Es arī redzu, kas ir kurš, vai viņš iekļaujās tajā, vai neiekļaujās tur savus humoriņš, vai viņš to pieņem vai nepieņem. Jāmāk sadzīvot. Čeļos ir jūtams tas patriotisms, kad mēs spēlēsim šogad Latvijā, savās mājā. Jā, nu, varbūt, kad šobrīd viņi vēl to nav apjēkuši. Mēs ar treneri katru dienu to sajūtam ar vienu sāsinātāk. Ir jau tā, jau, sākās jau tas, es nezinu, kāds pēc skaita, tas ir sindroms, ja, ka no sākuma ir miers. Tagad jau tā, ka naktīs pamosties, jau stādīs to visu priekšā, kas te notiksies. Nu, tad kādu stundu aizmigt nevar, kamēr nomierinās. Ja, atkal. Es domāju, ka puišiem vēl tas nav sācies. Es domāju, ka viņiem tas sāksies, ka mēs aizbrauksim uz Valmieru, ka viņi sāks jau to reāli apzināties. To milzīgu atbildību, to pienākumu, kas ir uzlikts, ja, un to visu tā fórumu, to lielumu. Ja. Nu, viņi jau tomēr ir pieredzējuši puiši, spēlējuši dažādos klubos, pieredze ir liela. Es domāju, ka nevajadzētu. Protams, nelaiz papildus lokus, kas būs, bet nu, īpaši uz to nevajadzētu ieciklēties, par to domāt. Un būs jābūt visam kārtībā šajā plākstā.